Kas ir babi? Babi! Baigā meitene! Kas tad āgrāk, kad dzīvoja, tas ir... Kā, oziņerosies tur, kuros gados, kas dzīvoja, tas vecētiem? Kas tā tāda? Kas tā tāda? Tad tā vecētiem bērnība te ir. Viņš tā bērnība, tad jau viņa vecais. Kāds smukulis visādi. Martiņa jau vispār. Dāma, pirmo. Tu jau arī esi mēri. Saulains. Skats. Skaties. Nevar vēl novaldīt viņu. Zaķi mīļo! Visas drēbis būs lapas tev. Kur tos cilvēks likta, kas tad ir dzīvo iekšā? Vieniem viņi nopirka dzīvo, kas Strepu ļoti namiet. Un tu cī? Pasities! Kabatā jau cik jau. Nedrīkst atsēdēt zemē. Jā! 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 Jā